laimenetin, nelaime, kāpjā sniega karaliene, cilvēkam, kuru noskūpsta sniega karaliene, sirds sastingst un pārliekšas ledus gabalā. Vecmāmiņa dzīvo ar savu mazu meitiņu, Gardu un ieņemtu bērnu kāju, un tad parādās sniega karaliene. Kai es satieku sniega karalieni, kas paņem viņu uz savu sniega valstī. Un paldies Dievam ir Gerda, kas ir gatava upurēt jebko. Viņa palīdz izkļūt no šīs sniega valstības atdzīvjā. Viņa sastingušo sirdi un padarīt atkal laimīgu, mīlošu un dzīvespriecīgu puisīti, kāds viņš bija iepriekš. Stāsts ir par Gerdas lielo vēlēšanos, lielo mīlestību, kas viņai neliek apstāties ne pie kādiem šķēršļiem, ne pie kādām briesmām. Viņa tam visam iziet cauri un atklausē, kā ir sirdi. Ir dzīves situācijas, kad ir jābūt pretstatiem tehnikiem, lai varētu saprast, kas ir kas. Ja kā es nepirku savas saldēts, iespējams, ka Gerda palaistu garām tādas ļoti svarīgas lietas, kas viņu vēlāk dzīvē stiprina un ar ko viņa pēc tam var dalīties, ar to labo, ko viņa ir iegūsi šajā ciešanā. Tā ir tāda uz, ka Ziemassvētki izrāda par atzimšanu. Andersons ir tiešām viens no gudrējiem, pasakaut, fenomenāli, ģeniāli, spēja iekodēt ļoti burvīgas lietas. Dāzus sniega klajumos vai cilvēkus! Izrāde ir interesant ar to, ka šeit tiek izmantots gan trostu lēles, gan arī melnais kabinets, kas rada ļoti labu un ļoti pasakainu efektu, kā var pielīdzināt, tā izrāde kā kino, bet patiesībā šis efekts tiek darbināts ar pašu aktieru rokā. Visi brīnumi arī ir cilvēku meistarība, spēle. Audumu ar gaismu, ar lēlu. Klasiskā lēlu izrāde, un šajā izrādē ir izteikts ansambļa darbs. Tas nozīmē, ka es varu būt sniega karaliene, kas es esmu arī. Bet, beidzoties manai ainai, es skrienu palīgā Gerdē. Tas tā kā nesaskan ar saturu, bet darbības tāds mums ir. Bagāta dzīva izrāde, kas notiek šeit un tagad uz skatuves dzīvi kopā ar bērniem. Tāda pasaka. Noslēgumā viņa fantastiska.